Nekad šo dāvanu, ko tu sev vari iedot, jo laimīgs tu būsi vien tad. Teic, cik ilgi ir vērts šo nastu nest, tikmēr pilnvērtīga dzīve iet seceni. Reiz pienāks diena, kad to prom varēs mest, un tad redzēt, ka to varēja atrisināt jau sen, tad, tavā pēdējā dienā, nieki? Jā, tas viss ir vien nieki, nāks citas likstas, arī prieki. Vai ļausim bēdu nastai krāties kā zaudētāji, vai mēs tomēr bruņinieki?